Tie no jums, kas pabijuši Daugavpils Marka Rotko laikmetīgās mākslas centrā, atminaties Pētera Martinsona keramikas izstāde ekspozīcija, kas tur ir skatāma. Lūk, Daugavpilī jau otro gadu norisinās startautisks laikmetīgās keramikas mākslas simpozijas Land Escape Ceramic Laboratory. Pieļaujams, ka no Pētera Martinsona daļrades tur arī būs iedvesmas iesmelšana, bet pasākuma atklāšanas pasākums jau rīt. Simpozijas ilgs veselas divas nedēļas, un tajā 16 mākslinieki no 10 valstīm kopīgiem spēkiem un arī individuāli radīs sava veida laboratoriju, kurā eksperimentēt un bagātināt zināšanas dažādās keramikas apdedzināšanas tehnoloģijās. Daugavpilī māla māksla taps arī šogad, jo jau rīt sāksies startautiskais laikmetīgās keramikas mākslas simpozijas Landscape. Simpoziju atklāsim rīt, pulksten 16.00 Rotko centrā. Trešdien 13. Datumā un ceturtdien 14. Datumā notiks dalībnieku prezentāciju vakari 20.00 sākums Rotko centrā mākslinieku studijās. Rotko centra darbnīcās darbosies 16 mākslinieki no Baltkrievijas, Krievijas, Polijas, Čehijas, Luksemburgas, Rumānijas, Turcijas, Grūzijas, Pakistānas un Latvijas. Es esmu ļoti laimīga un pateicīga, ka Daugavpilī notiek šāds simpozijs, jo pie manis ciemos atbrauks ciemiņi no Pakistānas un ļoti augstvērtīgi keramiķi no kaimiņu zemēm. Un es varu tikai atnākt un paskatīties par plecu, kā viņi to dara, kāda ir viņu pieredze. Un tā pieredze jau arī asimilēsies manī, jo es jau nevaru tā kā viņi, bet es varu pārņemt viņu pieredzi. Un es gaidu šo simpoziju, protams. Nozīmīgākā simpozija sastāvdaļa ir eksperimentālo apdedzināšanas tehnoloģiju festivāls, kas notiks 3 dienas no 20. Līdz 23. Augustam. Tajās dienās simpozija dalībnieki visi kopā izmēģinās dažādas keramikas apdedzināšanas tehnikas, gan tradicionālās, gan mazāk tradicionālās un ierastas, un paši skatīsies un brīnīsies, kas viņiem sanāca. Festivāla laikā notiks raku diena, kurā tiks izmēģinātas dažādas raku apdedzināšanas tehnoloģijas. Tas notiks Daugavpils Māla mākslas centra pagalmā. Simpozija gala produkts būs keramikas darbu izstāde Nikolai Vārtos sestdien 23. Augustā. Dace Damba, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.